klausies, mācību. Mums Ģirds Ķesters teica šeit pat tavā vietā uz divāna sēdot, ka katram vīrietim ir jābūt zanačkai. Rezervītei. Tas ir rezervītei. Piķi. Tad, ja draudzene paprasa sev dārgu dāvanu. Ziniet, man liekas, piedodiet par to dārgumu, ja? Jo mēs vienmēr uztveram dārgu dāvanu kā naudas izteiksmē dārgu. Bet šoreiz es arī par to naudas jā. Izteiksmi jādomāju. Mēs esam lasījuši kaut kādā intervijā, ka īstenībā varētu piekrist, ka tādam īstam vīrietim ir jābūt tik naudas pirmkārt, lai viņš var aizcirst durvis un aiziet projām, un lai viņš var gadu iztikt tāpat. Tā kā būtu stulbi to noterēt uz draudzenes dārgo dāvanu. Jā, nu tu pārdomā. Nē, bet tad varbūt ir trīs noteikumi, lai tu var aizcirst durvis, gadu nodzīvot jā. Un arī vēl pie vajadzības uzdāvināt. Atsakot, tu zaudēji draudzenes dārgo dāvanu. Gadījumā, ja tu pārdomā pēc tās. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.